Pirms nepilniem diviem gadiem Vides aizsardzības un reģionālās attīstības ministrija parakstīja sadarbības memorandu ar Latvijas filmu servisa producentu asociāciju. Vienošanās mērķis – sekmēt filmu uzņemšanu dabai draudzīgākā jeb klimatneitrālā veidā. Mēs arī neesam uzņēmušies neviens, ne kaut kāds tāds, kā lai saka, neviena no šīm pusēm šī memorandā nav uzņēmusies kaut kāds tāds, nu, negrozāmas saistības. Par to mēs esam uzņēmušies viens otru informēt, turēt, kā saka, lietas kursā. Vieni par to, ko mēs daram, vai kādā stadijā mēs esam ar to projektu attīstību, un otrs puses mēs arī viņiem jautājam, teiksim, ministrijai, kas jauns. Tādā ziņā, kas ir jauns, vai ir kādi jauni pagriezieni pavērsieni. Nu, tas vairāk nekas arī tāds cits nav noticis. Tieši Vides aizsardzības un reģionālās attīstības ministrija bija tā, kas nešauboties sniedza pozitīvu atzinumu par to, ka no valsts budžeta jāsniedz atbalsts filmēšanas paviljonu būvprojektu izstrādēja Sinevillā. Projekta pieteikumu Vides aizsardzības fondā iesniedza neminētā asociācija, bet gan viens no tās biedriem – Andreja Ēķa vadītā biedrība Eizensteins un dēli. Tātad šī projekta ir tik radīts projekts, lai mēs varētu pēc tam jau pa saviem līdzekļiem kaut ko darīt. Bet pats projekts tas ir ārprātīgi, tas ir dārgs, tur jābūt ir know-howam, kā to dara un tā tālāk. Ēķis izrāda Sinevillu un stāsta, ka vēlas, lai ar laiku šeit būtu energoefektīvi paviljoni, kas ļauj strādāt visos gada laikos. Vienīgā iespēja pretendēt uz atbalstu esot bijusi caur Vides ministriju, jo citur atbilstošas programmas filmu servisa pakalpojumu attīstīšanai nav varēts atrast. Būvprojekta izmaksas aplēstas ap 180 tūkstošiem eiro. Ja projektu apstiprinās 90%, jeb aptuveni 163 tūkstošus sektu no Vides aizsardzībai paredzētās valsts budžeta programmas. To administrē Vides aizsardzības fonds, bet lēmumu pieņem fonda padome, kuru vada ministrs Artūrs Toms Pleš. Padomē ir vēl divi viņa kolēģi no ministrijas, un viņuprāt projekts atbilst tam, lai to finansētu no Vides aizsardzībai atvēlētās naudas. Salīdzinot ar citiem sektoriem, kuri varbūt ir mazāk vēlīgi pārkārtoties, tad šeit sektors rādīja pat tādu, nu, kā lai es saku, proaktīvu rīcību, ka mēs gribam darīt vairāk un gribam šeit kopumā šo te zaļo kursu stratēģiju būt un Latviju iezīmēt kā nu, nozīmīgu spēlētāju ne tikai Eiropā, bet visā pasaulē. Bet... No tādas loģikas viedokļa, protams, ja viss atbilst normatīviem aktiem un stratēģijai, šādi centieni ir atbalstāti. Minētajā memorandā Vides ministrija apņēmās veikt novērtējumu, lai būtu skaidrs, kas tad īsti veido klimatneitralitātes aspektus, sniedzot kino filmēšanas servisa pakalpojumus. Attiecīgi balstoties uz šo novērtējumu, sekotu atklāts projektu konkurss. Taču faktiski viss izrādījies citādi. Lai arī ministrijas valsts sekretāra vietnieks pats parakstījis pozitīvu atzinumu būvprojekta atbalstīšanai, viņš nezin, vai iepriekš minētais novērtējums vispār ir bijis. Tad varam ir šādu novērtējumu veicis un ir tāds atzinums kaut kur pieejams? Es tagad jums neatbildēšu, vai šāds atzinums ir veikts. Jūs nezinat? Es nezinu. Sinevillas būvprojekta izstrāde tiek virzīta kā nacionālas nozīmes projekts Vides aizsardzības jomā, līdz ar to tam nav jāsacenšas ar citiem finansējuma pieprasītājiem konkursa kārtībā. Pleš runā līdzīgiem argumentiem kā Ēķis. Es esmu veicis pāris paskaidrojumus, jo viņam fondam galvenā uzdevums ir saprast, vai tas ir valstiski. Svarīgi. Jā, nacionāls nozīmes. Nacionāls nozīmes. Nu, nacionāls nozīmes projekts, šis ir unikāls, Latvijā nekā tāda nav. Pie tam tas ir tik unikāls, kad, teiksim, visā Eiropā šāda lieta ir Ungārija, Čehija, Bulgārija, Horvātija, tās valsts, bet Ziemeļa Eiropā nav nekur tāds. Šis projekts ir vērsts uz klimata mērķu sasniegšanu, tā teikt, ilgtermiņā, un viņš es viņu, ja jūs man personīgi jautājat, tad es viņu neredzu kā
vienas, teiksim, biedrības projektu. Tas ir projekts, kas ir svarīgs un kas varētu ļaut attīstīties industrijai. Taču citi fonda padomes locekļi ir daudz piesardzīgāki vai pat noraidoši. Viņi šaubās par juridisko pamatojumu naudas piešķiršanai, tai skaitā par to, vai Sinavīlas būvprojekta izstrādi var uzskatīt par nacionāli nozīmīgu vides aizsardzības jomā. Tā kā gaidām šos apliecinājumus, ka tas atbilst gan vides aizsardzības fonda mērķiem, gan nacionālās nozīmes statusam, un tad, lai varētu arī tad lemt jā vai nē. Ieskatoties tajā memorandā, mēs redzam, ka tur ir vienošanās, ka tiks rīkots atklāts konkurss, lai nodrošinātu klimata noturīgus un klimata neitrālus pilnu servisu pakalpojumus. Turklāt tiek runāts par citiem finanšu avotiem, tiek runāts par emisiju kvotu izsolīšanas instrumentu, nevis vides aizsardzības fondu. Un ja tas būtu atklāts projektu konkurss tajā finanšu plūsmā, kam tas atbilst, nu, tad jau nevienam nebūtu problēma. Bet šeit ir tā, ka bez konkursa tiek virzīts neīpaši atbilstošs projekts, un es teiktu, ka tiek virzīts tik uzstājīgi, ka ir, nu, rodas jautājums, kāpēc. Parādoties šaubām un diskusijām, padomes priekšsēdētājs Pleš projektu uz balsojumu nelika, iespējams, lai to nenoraidītu. Nākamajā reizē uz izskatīšanu bija pieaicināts arī Ēķis. Taču Vides aizsardzības fonda padomes locekļu uzdotie jautājumi aizvien nebija atbildēti un atkal to noņēma no darba kārtības. Tomēr Pleš jautājumu par valsts naudas piešķiršanu Sinavīlas paviljonu būvprojektam plāno virzīt atkārtoti līdz tam fonda sekretariātam liekot sagatavot juridisko aspektu izvērtējumu.